Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Rikardi un Lūdzu īsti pastāst par savām sievietēm. 100 balsis no manas garantētas. Tur ir maiks. Līdzīgi, aiziet. Sāca veco kaislīgas. Nē, nu tas tumšs vai gaišs tas būtu tā stulga teikcijas. Jā. Ļoti kaislīgas, simpātiskas, skaistas un patiesas un, enerģiskas, protams. Nu, visas tās labākās, vislabākām īpašībām, kādas vienmēr būtu. Gudras varbūt. Protams, arī gudras, tiešām. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.